Pirms 4 gadiem ievēlot 13. Saeimu nomainījās 2/3 iepriekš kalpojušo deputātu. Turklāt gandrīz puse jaunās Saeimas bija bez pieredzes lielajā politikā. Vairums no tiem bija no KPVLV, jaunajiem konservatīvajiem un attīstībai pār. Šīs partijas iepriekš Saeimā nebija pārstāvētas. Būtiski nomainījās arī Saskaņas frakcijas sastāvs. Es uzskatu, ka mēs esam stiprākā un saliedētākā partija Latvijā. Tuvākajos 4 gados visa tauta redzēs, kā patiešām ir iespējams strādāt. Lai arī visi ievēlētie jaunie politiskie spēki tika pie varas, tomēr nevienam no viņiem nebija pa spēkam uzņemties valdības vadīšanu. Jaunajai vienotībai izdevās tāds mēstarstiķis, ko droši vien vēl ilgi atcerēsies i partijas biedri, i politiskie konkurenti, restīvi arī mazāko frakciju, viņi dabūja ietekmīgākos posteņus valdībā. Mums ir nozagts premjers, valdība un parlaments, jo visu izlēma koalīcijas padomu. Iznāk ārā Kučinskis un pasaka, koalīcijas padomu tā lēma un basta. Kāda koalīcijas padome? Tolaik priekšvēlēšanu debatēs daudz piesauktā likvidējamā koalīcijas padome pārveidojās, bet nepazuda un kļuva par sadarbības sanāksmi. Jūs skatījumā, ar ko atšķiras koalīcijas padome no sadarbības sanāksmes? Pēc būtības ne ar ko. Gan KPVLV izšķīšana, gan konservatīvo sarkano līniju uzstādījums par nesadarbošanos ar ZZS, kā arī sarežģītais darbs pandēmijā un vēlāk arī kara ēnā, visticamāk bija daži no iemesliem, kas ļāva vienai valdībai nostrādāt pilnu vēlēšanu ciklu. Lai arī dažas pārbīdes tajā notika. Par vēlētājiem doto solījumu turēšanu lielu paškritiku no 13. Saeimas jaunajiem politiķiem dzirdēt nevar. Es ceru, ka redzot mūsu padarītos darbus, mēs vēl kādu vēlētāju sev arī iegūsim klāt. Ja mēs skatāmies kā uz partiju uz kopumu, es pieļauju, ka visas cietumā nesalikām, un rīkles negriezām, ko bieži vien varbūt šie vēlētāji vēlētos. Ja, tur es varu piekrist, jo reāla politika mazliet atsēdina arī mani. Jaunā politika saira tad, kad partijas vadītāji bija katram kaut ko apsolījis, un tagad mēs redzam, kur katrs no šiem partijas vadītājiem atrodas. Daļa ir jaunā vienotībā, daļa ir nacionālā apvienībā, daļa ir pie oligarhiem aizskrējusi. Tad kā šī partija var pastāvēt un īstenot kaut ko? Politologs norāda, ka jaunie deputāti ne visos gadījumos bija piemēroti darbam Saeimā un viņiem un viņu atbalstītājiem bijušas neadekvātas gaidas par reāli paveicamo. Ir nākusi tā apziņa, ka lai cik labas vēlmes Vai darbi, tās lietas vienkārši tik raiti arī tajā birokrātijā nenotiek, un tad lielāka izpratne pilnīgi noteikti. Jā. Daļa 13. Saeimas jaunpienācēji tagad vēlēšanās jau kandidē no citiem spēkiem, pieslējoties vai nu pašu agrāk kritizētajām partijām ar ilgāku pieredzi Saeimā, vai arī kādai partijai ar jaunu nosaukumu, atkal sevi nostādot kā pretmetu pie varas esošajiem. Tas, kas bija mūsu spēkos, to arī mēs panācām, jo no mūsu 16 deputātiem valdībā neaizgāja viss. Kā zinām, tur aizgāja tikai puse, un tas, ko es izdarīju, es tiešām ar to esmu apmierināta un gandarīta. Ja man ir jāizceļ sevi, tad es varu minēt to, ka to priekšlikumu apjomus, ko esmu iesniedzis Saeimā un aizstāvējis un panācis, esmu viens vairāk izdarījis nekā visa Saskaņas frakcija. Pētījumā par politisko uzticēšanos Latvijā secināts, ka, ja politiķis vai partija nepatīk vienā aspektā, negatīvais tiek vispārināts. Jau drīz pēc šīs Saeimas ievēlēšanas, neraugoties uz jaunajām vēsmām, tai neusticējās ap 70% iedzīvotāju. Diemžēl ir tā, ka Latvijā neusticēšanās politiķiem un arī politiskai sistēmai kopumā ir vairāk tāda noklusējuma attieksme. Tā ir drīzāk norma, un uzticēšanās ir izņēmums. Ja? Un no turienes arī mēs varam skaidrot to, ka lai kāda
Saima tiktu ievēlēta. Ja, faktiski uzreiz pēc šīs Saimas ievēlēšanas liela daļa Latvijas vēlētāju viņai jau neusticās. Lai kā arī neizskatītos 13. Saimas jaunpienācēja darbs, tomēr vēlētāju aptaujas liecina, atkal ir pieprasījums pēc kaut kā jauna politiskajā piedāvājumā, turklāt visai plašā spektrā. Tā kā mums ir pietiekami daudz problēmu. Mēs, tā teikt, ekonomiski atpaliekam, mums ir vēl virkni sociāla problēma. Ir diezgan pašsaprotami, ka cilvēki novēršas no tām partijām, kas ir, tā teikt, koalīcijā un meklē kaut kādus jaunus varoņus. Nu, visticamākais, lai atkal viltos.